Tagad vien zejoli, kuru nu pat mana meite ir uzdāvinājusi mūsu jaunākai radiniecei, pavisam, pavisam jauniņai mazmeitai. Viņa ar šo dzejoli ir arī apsveikusi visas radus, draugus un tā tālāk ar, ar meitu un pierakstījusi, ka tas ir vectētiņa rakstīts dzejolis. Pieminei, kas uzziedējusi novembrī. Ja tu zini, ka tev ir jāzied, neprasi, vai ir pienācis laiks. Neprasi, vai ir pagājis laiks, ja tu zini, ka tev ir jāzied. Klausi balsī, kas tevī tek. Tad, kad sulas spiež tavas saknes, tad, kad tevi tavs zaļums moka, klausi balsī, kas tevī tek. Cel uz augšu celteno kroni, sajauc plānus un mēnešu kārtas, sajauc likumus, sajauc prātus, cel uz augšu celteno kroni. Un ar tevi mēs esam mājās. Uzziedējusi neaicināta, uzziedējusi nebūtama, un ar tevi mēs esam mājās. Одуванчику, который расцвел в ноябре. Если ты знаешь, что надо цвести, не думай о том, пришло ли время, не думай о том, прошло ли время, если ты знаешь, что надо цвести. Слушай свой голос, как он течет, тогда, когда сок теснит твои корни, когда твоя зелень тебя изводит, слушай свой голос, как он течет. Неси высоко свой желтый венец, смешай все планы и все сезоны, смешай законы, смешай умы, неси высоко свой желтый венец. Ты и я, мы с тобою дома, и расцветая без приглашения, и расцветая без спроса и страха, ты и я, мы с тобою дома. Arī vēl tālāk dzejoļu. Un visiem ir ļoti grūti. Mākonis nogurs no savu zeltainumu. Zvirbulis nogurs no sava lidojuma. Pat tērauds, tas nogurs no sava graudainuma. Un es no milzīgā attālumā. Un apvārsnes nogurs no manas skatījuma, un vēstule nogurs no mana vēlējuma, un tu nogursti no mana noguruma, un visiem ir ļoti grūti. Tikai kaut kur kāds pelēns grauž. Smalku gaisa tiltu zirneklis auž, pienene palēnām, palēnām, palēnām asfaltu lauž. Un tava roka trūdzemē spraudekni sprauž. Un visiem ir kāda cerība, agrāk vai vēlāk. И всем очень трудно. Облако устает от своей золотистости, воробей устает от своей голосистости, даже сталь устает от своей зернистости, и письмо устает от своей речистости, и я устаю от огромного расстояния, и горизонт устает от моего созерцания, и ты устаешь от моего уставания, и всем очень трудно. Но только где-то что-то мышь прогрызет, тонкий воздушный мост паучок сплетет,
одуванчик медленно-медленно камень пробьет, твоя рука черенок в чернозем воткнет, и сразу ко всем приходит надежда, рано и поздно. Laik paliek, un savāds spīdums paliks acīs manās. Ne labs, ne ļauns, bet vienturīgs un svešs. Tur būs tas stieplis, kuras vējā planās, būs purvains lauks un lauka vidū mešs, un manās ausīs sliedes rītu jundīs. Es dzirdēšu, kā vilku suņi reit. Caur dziesmām čukstiem mani cels un gundīs līdz manu dienu pašai kanalē. Un nāsīs hlors un bieza rāvas žvinga. Uz mutes skābums kaut vai medu ēst. Un rokas ādai, sausnējai kā lingai, no sevis salu mūžam neatplēst. Lai paliek vien. Būs atlaišanās maigums, būs niknums cilvēcīgs, būs slepens prieks. Lai paliek dzīvs, tas septiņgadu baigums. Lai manā Everestā paliek sniegs. Bravo! Останется, и странный блеск во взгляде остается, ни зол, ни добр, всем чужд и одинок, в нем проволока колется и вьется, в земшара, поле и вдали лесок. Все слышу я, как зори бьют по рельсе, все ловит ухо волкодавов лай, все жжет меня сквозь шепоты и песни, несет до края жизни и за край. В нос лезет вонь от ржавчины и хлорки, и кислоту во рту не гасит мед. И кожа, высохшая, как махорка, с себя морозный панцирь не сдерет. Пусть все как есть. Останутся в наследии мне радость тайны и яростности крест. Пусть выживет мой ужас семилетия. Пусть выстоит в снегах мой Эверест. Tā, nu, vēl viens dzejols no šī paša posma. Piezvēlinājums dzimtajai valodai. Tu paliec ar mani vārds. Līdz zildei un ultraskaņai tu sasmelies manu prātu, asi notrītais ots. Tu paliec līdz un vēl ilgāk un pāri net. Maņai, jo tu esi viens un vienīgs, ja vispār mums, kas ir dots. Tu paliec uz poda lauskas, jaut kā saknes sveša, tajā Esperanto vai desesperanto vai kā viņa vēl tu sauks. Kaut vai zīmējies svītrā un uz drēbes, uz padebeša, kaut vai par nezāli paliec tur, kur būs apaļs lauks. Es runāju tevi, lai paliec, laužu tev rokas un kājas, locu, kalpo un karo, vēl vairāk kā man un mums. Bēgs jūras un zuvīs kalni, cilvēks nepazīst savas mājas, bet viņš klausīsies tālu, tālu un pastāvēs man, protams. Это одно из самых моих любимых стихотворений вообще. Заклинание родного языка. Останься со мною, слово, хоть слогом, хоть ультразвуком, ума моего напейся,
заточенный остров комар. Останься и дольше, и дальше, за обмороком, за стуком. И если хоть что-то имеем, ты есть наш единственный дар. На черепках останься, врастай, словно корень тучный, в эсперанто, в дезэсперанто, или как там его зовут. Хоть черточкой нарисуйся на ткани или на туче, хоть сорняком останься на поле, где сеют и жнут. Тобой, говорю, останься, руки-ноги тебе ломаю, склоняю служить мне и многим больше, чем ты гораст. Моря и горы исчезнут, человек свой дом не узнает, но будет слушать пространство, и оно тебя передаст. Jā, Anni, var, mēs varam tevi palūkt, jo pa to laiku, kamēr es ceļoju no Mordovijas uz Latviju. Kad es 9 gadus cīnījos, lai tiktu pie savas pirmās grāmatiņas. Tas nebija viegli. Bet, nu, mēs... Bet tā, tie jau bija citi laiki un citas dziesmas. Tātad, gar krastu, ja? Gar krastu nonāk pērkunis un vecus pīšu smai. Un nesavāktais medus tek zemē atpakaļ. Uz vaiga nokrīt mieži, pa zariem strazdi smok. Un mētra debes rasu ar zaļām mēlēm lok. Tāds rīts vai riets bez elpas ir pirmo reizi mums. Stāv pāri kails un svētīgs un negamis devīgums. Grazā na bērēk schodīt, i mēlēt starī prach, i mēd ešu nevzētī, nazād tečot v patmāk. Дрозды в лесу заглохли, ячмень упал ничком, трава лакает флагу зеленым языком. И мы дышать не в силах,
и всюду разлита блаженная, шальная, нагая щедрота. Vienalga, balss vai atbalss, vienalga, mīl vai saudz, pēc sāls un ogles asins pa ziemas ceļu klaudz. Tas lepnums, balti meri, tas greznais vižņu vārts, un tikai sirds, kas klibo un māju nepanāks. Vienalga, bārts vai nebārts, vienalga, sāp vai baigi, uz vienu pašu zvaigzni, uz elpu, kura gaila. Pūst golosam il ehom, pūst laskai il bitjom, grahočet krov pa traktu za solju i ugļom. Vsia gordost nebylitsi pod pyšnoju šugoj, i serce zahramaet, и не придет домой. Пусть больно или страшно, пусть молча или вслух, одна звезда на небе, один светящий дух. Звайгзнес Диена, католикиция, ar krītu raksta uz savām durvīm trīs burtus. K, M un B. Tie ir trīs sieniņi. Kaspars, Melchiors un Baltazars. Es izmantoju šo principu. Un uz šādā pat veidā ar trim burtiem uzrakstīju M, K, K. Mikalojus Konstantinas Čurļonis. Pats pusdienas vidus, pats vidus, pats lielākais bulu laiks, pa vecupēm garšām un dūksnām kāp debesīs kristāla tvaiks, un smaržo pēc vaivarājiem, pēc nāvis, pēc pasaules sfērām, un debesīs atkārtojas tas avots, no kura mēs dzērām, un trīskāršojas visapkārt tas dzelzainais kraukļa kās, un zelta dalderu sauja no priedis nolupinās, un aizsals dievvidu ezers zirgs dūknā mākoni skrei, un aitas apārsne salaužot zvaigžņainās balsīs blēji, pats lielākais kalna ozols, sēž tronī bērīgs un gauss, ir viņam aizsaules acs, ir viņam pazemes auss. Zem 100 000 gadīgām kāpām miegaina jūrmos. Tā ir tāda spoku stunda, ko mirstot pat nenoģērbs nos. Mēs nepazīstam vairs sevi, tik vainīgs ir bulvāks. Priekš bērniem un bērnu bērniem sastindzis kristāla baigs. M plus K plus Č. Iniciāli Mikalojusa Konstantinasa Čurļonisa. Полдень в зените, в самом зените, влажный полдневный жар, в пущах от старицы топи восходит в небо хрустальный пар, и запах багульника, запах смерти, запах сфер и миров, и креница, откуда мы пьем, двоится в небе среди паров, и кашель железных воронов троится, летя в вышину, и червонцы горстями лупятся и падают под сосну. И озеро замерзает в жару, скачет конь на тумане гнедом, и звездистыми голосами блеют овцы, сломав окоем. Дуб великан с горы, как с трона, пристально смотрит в нас.
У него подземельное ухо, у него замогильный глаз. Под тысячелетним песком проснулся сонный морской прибой. Это тот призрачный час, который, умирая, возьмешь с собой. Мы не знаем себя, и тому виною влажный полдневный жар. Для внуков и правнуков застывает в небе хрустальный пар. Kāpēc tu esi tik skaista? Pasaki, kas tev vārdā? Es tikai nabaga bite, iepinusies tev vārdā. Pasaki, kā lai spēju visu, ko vien tu liktu, lai tu no mana zeloni nelaidus neaizmigtu. Тебя звать, красавица, как ты здесь очутилась? Я просто бедная пчелка, в твоей бороде заблудилась. Скажи, могу ли исполнить все, о чем ты жужжала? Не заснуть бы тебе до срока от прикосновения жала. Он открыл. Atkal zvaigzne mirds, nāk grieze olas tēt, kad akmens novēlies no sirds, uz tā pat pasēdē. Apēc zvizdā vzaidēt, jīco v gnizdē apēc. Как с сердца камень упадет, так на него присядь. Kaptei klausīs, kuļišies, gan bez vējā, gan vējā. Vils pamāja, bet nespēja nevienu vārdu teikt. Un baltais kuļis pagriezās, un miglā izpeldēja. Vils vienmēr jūrā lūmojās un auga liels un slaiks. Līdz tām jau sāka sprogoties, zem zoda rudā vārda. Ar Dievu mārš sacienu sēdoties laiks, ja baltā kuģā nebūs man, lai nav man goda vārda. Tas bija malns kā nats, pils ogos griezams dienējā, pie darba bušu rāvās, un vienmēr jūrā lūpojās, kad nāca viņa vats, un vienmēr gauži noskumā, un visos krogos kāvās, bija mērijā, bija poliem, bet pils bija savādnēs, vienmēr pat tom rokām viņš, Kad laidonis uz bruģa, viņš lūkojās un lūkojās. Cisa dzīves prieks, pie baltas bārdas tika viņš, bet ne pie balta kuģa. Pie kaut štates, reiz
skvadra bija nu pilam galvas bikalā. To noskaloja viesulis, noklāja trakā jūrā. Bet pēkšņi dzirdu, viņš atkal atskan stūras vīra balss. Un rāmā saldā līgojo, to gaidā balta būrā. Bils klusi sāka stūni, kas pušu patulī, un viņa galā paceļās ar lepnu smainu sejā. Tad nāca nāves eņģeles, tam acis aizdarīja. Pandais kuģis pagriezās un miglā aizpeldēja. Es sen nebiju dzirdējis to, kā mēs kopā ar Ivantu Kalniņu par abiem taisījām vien latviešu country. Jā, Lugai, kartiņi, ka man tu bērni.